Bet mēs turpinām runāt par valsts valodu. Mūsu studijā ieradies konstitucionālo tiesību eksperts Aivars Enziņš, arī bijušais Satversmes tiesas priekšsēdētājs. Labrīt! Labrīt! Kā jau arī nu pat runājām ar Cinderu kungu, šobrīd pēdējā diena, kad vēl tiek vākti paraksti par krievu valodu kā otro valsts valodu, kā vērtē, cik aizsargāta šobrīd latviešu valoda ir kā valsts valoda tiesiskā ziņā? Nu, manuprāt, konstitūcijas līmenī aizsargājums ir pietiekami augsts, jo, ja šī lieta nonāk līdz referendumam, tad tomēr ir jānobalso vairākā pusē no visiem balsstiesīgiem Latvijas pilsoņiem. Manuprāt, šis līmenis ir pietiekami augsts, jo tā cilvēku aktivitāte gan vēlēšanās, gan referendumos mums ir ļoti zema. Un pat arī, ja piedalītos tik tiešām visi balsstiesīgie pilsoņi, tad tomēr nu, pilsoņi pēc tautības latvieši, es domāju, ka nekādā gadījumā vairākums nenobalsos par otras valsts valodas ieviešanu Satversmes līmenī. Tāpēc es domāju, ka bažas par to, ka latviešu valoda varētu referendumu ceļā tikt papildināt ar otru valsts valodu, man liekas, ka nav pamata. Daži pat atzīst, ka šis referendums iespējams būs tas, kas saliedēs vēl vairāk šo latviešu sabiedrību un zināmā mērā pat šo jautājumu par krievu valodu nostums, nu tādā vispār līmenī, kad vairākums tomēr uzskata, kad šai tēmai nebūtu jāpaceļas vairāk. Nu, tā ir viena lieta, jā, bet es domāju, ka tā ažiotāža, kāda patreiz pie mums ir, tomēr rada papildus, nu, varētu teikt, starpetnisko spriedzi. To šodien arī laikrakstā Drūvā atzīst arī prezidents Andris Bērziņš, kurš saka, ka, protams, šādas iniciatīvas kopumā ārkārtīgi nu, slikti ietekmē šo sabiedrības vienotības ideju un radēs vien lielāku sašceltību. Vai šajā gadījumā nebūtu jāņem vērā arī Nacionālās apvienības ierosinājums noteikti, ka pirmie četri Satversmes panti būtu negrozāmi tādējādi izslēdzot iespēju, ka kāds vispār var spēlēties ar šādām tēmām? Nu, es gribētu teikt tā, ka ir pasaulē konstitūcijas, kurās ir paredzēti panti, kurus nevar grozīt vai papildināt. Nu, ņemiet kaut vai Armēnijas konstitūciju. Armēnijas konstitūcijas pirmais pants ir analoģisks mūsu Satversmes pirmajam pantam, proti, kad Armēnija ir neatkarīga un demokrātiska republika, un šo pantu nevar grozīt pat referendumu ceļā. Arī, ja mēs aplūkojam Francijas konstitūciju, Itālijas konstitūciju, tad, kā tādi negrozāmi panti, pants ir pasludināts republikāniskais valdīšanas, republikāniskā valdīšanas forma. Tā ir viena lieta, ja. Cik bieži šādi negrozāmi panti attiecas uz valodu? Nu, teiksim, Eiropas līmenī ir Kipras konstitūcija, bet Kipras konstitūcijas 182. pants, ja es nemaldos, dod atsauci uz trešo pielikumu, un šajā trešajā pielikumā ir uzskaitīti tās konstitūcijas normas, kuras nevar negrozīt vai papildināt, un taiskaitā ir arī valsts valoda, kaut gan jāsaka, ka Kiprā ir divas valsts valodas, tā ir grieķu un turku valoda, ir arī Rumānijas konstitūcijā, kur ir ne tikai rumāņu valoda kā valsts valoda, kuru nevar grozīt pat referendumu ceļā, ir arī tas pats līdzīgi kā Francija, Itālija, arī dažās citās valstīs saistībā ar pārvaldes formu, demokrātisko režīmu. Tātad nu, ir šādas normas pastāv. Bet tā nav tomēr ļoti izplatīta praksa? Tā izplatīta praksa nav, tā ir viena lieta. Ja. Otra lieta, ka faktiski šīs normas ir parādījušās jau nu, līdz ar konstitūcijas pieņemšanu. Ja. Un faktiski te it kā ir tās bāze, nu, pamatnormas, kas ir ielikts konstitūcijas līmenī. Bet, ka būtu kaut kur
realizēta, ja teiksim, šī norma un būtu kaut kāda apdraudējuma, pēc katrā gadījumā nezinu. Tādā gadījumā, nu, konstitucionālā komisija pie prezidenta esošā, kurā tad visticamāk varētu šo ierosinājumu par šiem negrozāmajiem pantiem ielikt, šobrīd, es saprotu, vēl oficiāli šādu likumprojektu vai nu, šādu projektu kopumā nav saņēmusi, un arī vairāki komisijas locekļi arī apšaubīja, vai viņi vispār pieņems šādu lēmumu izskatīšanai. Taču sarunā ar Solvitu Āboltiņu viņa atklāja, ka sarunā savukārt ar komisijas priekšsēdētāju un Eiropas kopienu tiesnesi Egilu Levitu, viņš esot paudzis pārliecību, ka šī nacionālās valsts, nu, galvenā loma valodai, varētu tikt kaut kā vēl pamatīgāk nostiprināta. Kā jums šķiet, vai komisija varētu šo vispār pieķerties šeit? Nu, bet jebkurā gadījumā, ja tiek dots atbalsts šādiem grozījumiem, lietai jānonāk ir līdz referendumam. Jo satversmes 77. Pants pasaka viennozīmīgi, ka ja Saeima groza satversmes 1., 2., 3., 4., 6. Un 77. Pantu, tad ir jābūt referendumam, un te ir atkal tas pats augstais slieksnis vairāk kā pusi no visiem balstiesīgiem Latvijas pilsoņiem. Tā kā es domāju, ka tas arī ir diezgan nereāli. No vienas puses, otra lieta, nu, patreiz ir vairāk kā puse. Varbūt, ka nevis negrozāms vispār, teiksim, šīs normas, bet varbūt, ka var vēl pacelt šo latiņu, teiksim, nevis vairāk kā puse, bet, teiksim, divas trešdaļas no balstiesīgiem Latvijas pilsoņiem, kas varētu piedot varbūt vēl lielāku stabilitāti. Jo manā uztverē, nu, šādi panti, kurus vispār ne pie kādiem apstākļiem nevar grozīt, nu, saprotiet paši, ja? Visi tie notikumi, kas ir bijuši, nu, Arābu pasaulē, kur revolūcijas, ja, tie gāz pastāvošie režīmi, kur tiek veidot jaunas konstitūcijas, nu, ko tas dotu, ja būtu, teiksim, šādas normas, ja? Vai, teiksim, 77. Pants satversmē pastāvēja arī 34. Gadā, tai pašā laikā Ulmaņa apvērsums, ar kuru satversmu darbība tika pārtraukta, Saeima padzīta, tā varētu teikt. Nu, vai tas kaut ko deva? Absolūti neko. Bet viena lieta, otra lieta ir tomēr satversmes otrais pants, tāpat kā visu demokrātisko valstu konstitūcijas nosaka, ka suverēna vara pieder tautē. Ja? Tātad faktiski, nu, šādu normu esamība faktiski izslēdz šo tautas suverenitātes un pilnspēju rīkoties jebkurā situācijā. Gal galā referendums ir tiešās demokrātijas veids. Kā jūs vērtējat arī esošos parlamentārās ierosinājumus grozīt satversmi, kas saistās ar atklātajiem balsojumiem? Tātad jau ceturtdien rīt tātad Saeima lems par to, ka prezidentu jāvēl atklāt un arī satversmes tiesas priekšsēdētāji. Kā jūs vērtējat šos ierosinājumus? Nu, principā manā uztverē atklāti balsojumi ir daudz pareizāki nekā aizklāti balsojumi, jo galgalā deputātus ir ievēlējusi tauta. Ja? Un līdz ar to, teiksim, tautai ir arī tiesības zināt, kā deputāti balso, kāpēc viņi tā balso, jo, ja ir aizklātais balsojums, nu, tad jebkurā gadījumā var paraustīt plecus un melot. Ja? Es balsoju par, nevis pret, teiksim. Ja? Tā mums arī ir vairāk kārt politi. Tā ir viena lieta. Ja? Otra lieta, teiksim, es personīgi uzskatu, un kas ir diezgan daudzos parlamentos, kur vispār parlamentārietis var balsot tikai par vai pret. Tāds jēdziens, kā pie mums atturos, ja? Nu, tā tad it kā nav nekāda viedokļa, praktiski nepastāv. Tā arī ir interesanta lieta. Vēl īsumā izmantojot iespēju, ka jūs esat studijā. Kāds ir jūsu vērtējums par šo latgaliešu valodu zvērestautu kopumā no Saeimas tribīnes? Vai tai ir tiesības skanēt tur? Nu, manuprāt, satversme ir uzrakstīta latviešu valodā, ja? Tā literālā latviešu valodā, un manuprāt, tomēr ir jānolasa
jeb jānorunā tāds teksts, kā tas ir ierakstīts satversmē. Latgalieši, ja? Nu, bet kā būtu, ja, teiksim, ventiņi sadomāt arī norunāt satversmes šo zvērestu tekstu? Tad pieļaujams ir šīs abas formas? Es domāju, ka nebūtu pareizi. Uh-huh. Ja? Sadzīve tā ir cita lieta, bet tomēr laikam oficiālajai valodai pilnskanīgai ir jābūt. Un vēl tiešām īsi pēdējais jautājums. Nikolais Kabanovs ir atziņas, ka viņš ir parakstījies par šo krievu valodu kā valsts valodu. Saimes priekšsēdētāja ir atzinusi, ka pret viņu nekādu nevar vērsties. Vai šis zvērests neuzliek nekādas juridiskas sekas? Nu, principā šis jautājums būtu jānoregulē Saimes kārtības rulī un arī faktiski satversmē, jo ir valstis, nu ņemiet kaut vai Beļģiju, kur ir paredzēts tāds impeachment process gan attiecībā pret ministriem, gan pret nu, augstāko tiesu instanču tiesnešiem, arī deputātiem, proti, ja tiek rupji pārkāpts likums. Šī gadījumā, ja tiek pārkāpts zvērests, nu, manuprāt, nu, šādam deputātam būtu jāatstāj savs amats, bet, diemžēl, mums šie mehānismi nav izstrādāti, jo laikam jau satversmes tēva nevar iedomāties, ka kāds tik atklāti un rupji pārkāps paša doto zvērestu. Paldies, nu patrunājām ar konstitucionālo tiesību ekspertu Aivaru Enziņu.